Jau nākamās nedēļas plenārsēdē Saeima varētu skatīt likumprojektu par valsts aizsardzības dienestu ieviešanu. Vakar darbu pie tā pabeigusi Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija. Vai uz visām šaubām ir izdevies gūt atbildes un kā praksē izskatīsies un kā tiks finansēts šis dienests? To pārnāsim ar Saeimas komisijas vadītāju Raimondu Bergmani. Labrīt. Labrīt. Kā jūs teikt, uz skalas no 1 līdz 10, nu, aptuveni varbūt ne tik precīzi raksturot to skaidrību, kā īsti izpaudīsies valsts aizsardzības dienas. Tam, kā bija pēc tās koncepcijas pieteikšanas pērn, līdz tam, cik izdevies to bija pieslīpēt jau šobrīd komisija pieņemot lēmumu. Laikam neko labu es laikam nevarēšu par šajā atbildē sniegt, jo nu, kā piemērs tikai tas likuma projekts, ko iesniedz iepriekšējā Saeimā, būtībā jauns likuma projekts tika iesniegts uz otro lasījumu. Tātad mēs pārņēmām viņu pirmajā lasījumā, to, kas bija iesniegts, vecais, un uz otro iesniedz pilnīgi jaunu gandrīz likuma projektu. Tātad sanāca tā, ka tas ir pirmais lasījums, un uz to sanāca jau, man liekas, pie 80. Tad uz trešo lasījumu bija vēl 94 priekšlikumi, kurus mēs esam kopumā šajos divos lasījumos 12, komisijas sēdēs skatījuši pirmdienās pārtraukumos 2-3 stundas. Man jāsaka, vislielākais paldies ikvienam, kas bija iesaistīts, jo šis diskusijas tiešām bija vajadzīgs, lai viņš tiešām būtu nu, tik kvalitatīvs, cik mēs tiešām viņu varējām šādās ļoti padziļinātās diskusijās izvērtēt. Protams, ka cilvēki gaidīja un visi gaida, lai viņš ir ātrāk. Bet nu, tik atlīst tam optimālajam vai nu, teiksim, dot vēl vairāk laika, nu, ja varētu to mierīgi stiept, tad tas bija vakardienas beigās, jums var izstāstīt, kad notika bija palikušas 15, 12, 10 minūtes līdz beigām, un mēs vēl gājām vienu jautājumu par to, vai ir obligātā elektroniskā adresi vajadzīgi bērniem no 15 gadu vai tomēr no 18. Ja mēs nu, tiešām divas dienas par to plāši tiesības sarga pārstāvu, labklājības ministrija, juridiskais birojs, aizsardzības ministrija, deputāti un viss. Nu, beigās tad bija tas jautājums arī no manas puses. Bija tāds, vai nu tad mēs nefinišējam un mums tiešām ir jāsaka jālūdz arī šodien milzīga palīdzība gan korektoriem, gan visu, lai kāds likumu mēs šodien viņu tiešām nodotu, lai deputāti var iepazīties un nākošās nedēļas 5. Datumā, tad mēs viņu izskatītu plenārsēdē. Vai nu tad mēs viņu atkal atliekam un tuvojās Saeimas sesijas pārtraukums. Un tas nozīmē, ka likums netiktu pieņemts un dienests nesāktos? Nē, nu viņš sāktos, bet, nu, protams, tas būtu daudz sarežģītāk un visam būtu daudz nu, ilgstošāks periods. Vai nu tad pieņemam vienu variantu, ko piedāvā juridiskais birojs vai aizsardzības birojs, nu tad es arī mēģināju aicināt uz to, nu meklējam to kompromisu, mums tiešām ir jātiek. Un man jāsaka tiešām paldies visam, tas lēmums ir izskatīts, pieņemts, bet protams, es nezinu, cik būs kaislīgs un kā nobalsos plenārsēdē. Starp citu, tieši juridiskais birojs, ko jūs pieminējāt, tai pirmajai likuma projektu versijai, nu ārkārtīgi asu kritiku veltīja, neatceros, ka tik asu kritiku būtu dzirdējusi, vai tagad viss ir nu, teiksim, no tās juridiskā viedokļa korekti, labi, es pieņemami. Ceru, ka nu, tiešām, nu, jo juridiskais birojs līdz visu laiku ir klāt komisijas sēdēs, un mēs lemjam, un tas tiešām es atceros, un arī man uzstāšanās pie iepriekšējā likuma projekta, iepriekšējā Saeimas sasaukumā, atsaucoties to, ko es tiešām dzirdēju no juridiskā biroja, bija tas, par ko es arī gāju runāt no tās Saeimas tribīnes, un iespējams, ka tas arī bija par iemeslu, kāpēc varbūt kaut cik tika nobremzēts tas tiešām nepārāk kvalitatīvi iesniegtais nu, juridiskā biroja vadītājs to skarbāk apzīmēja, ja? Bet nu, šeit tiešām bija, un tas varbūt arī šajā gadījumā tas iespējams būtu vēl labāk, viņš tur saslīpēts un tā, bet tas sajūta, lai cilvēkiem, kas būtībā mums sanāca tas otrais lasījums, kam bija jābūt pirmajam, kad iziet konceptuāli, ja, un tā tiešām visu. Un tad otrajā tiešām tās smagās pārmaiņas, un tad trešā pieslīpē. Bet mums sanāca tā, ka tas trešais lasījums sanāca tā kā otrais. Ja, sažmiegts pie procesa nedaudz. Bet varbūt saliekam tos galvenos akcentus, kas tagad ir zināms pirms iešanas uz galīgo lasījumu šajā likuma projektā. Tātad brīvprātības princips. Šajā gadā iesaukums ir tikai uz brīvprātības principu. Pirmajā gadā? Jā, tātad šajā gadā, kas sāksies 1. jūlijā iesaukums, tātad būs brīvprātības princips. Nu, kā saka bruņoties spēku un aizsardzības ministrija, tas varētu būt no 200 līdz 300 cilvēku. No nākamā gada obligāti? Jā. Nepiepildās uz brīvprātības principa, tad notiek šī obligātais iesaukums uz atlases principa. Pēc kāda principa? Uz atlases principa. Tas ir, ka katrā nu, no reģioniem ir noteikts bērnu skaits, cik dzīvo, un tad attiecīgi no tā
skaita tad arī uz atlases principu tiek izvēlēta pēc nejaušības principa. Pēc nejaušības principa. Jā, nu tā kā, nu, atlases. Nu jau diezgan daudz gadu garumā ļoti daudz tiek runāts par jauniešu, diemžēl, slikto fizisko formu. Kā tad tas tiks pārbaudīts, vērtēts? Pēc šīs nejaušības principa jaunieši atnāks, paskatīsies, nē, nu šitas jā, nav derīgs, jā, iet mājās. Jā, tāpēc arī aizsardzības ministri, vismaz tā kā viņi skaidroja mums komisijā, tad šī cilvēka atlase, nu, ja nepiepildīsies, mēs ļoti ceram tiešām, kad būs šis brīvprātības princips, jo vēl viena lieta, kas varbūt skatītājiem tiešām būtiski, ir tad tas iepriekšējais, tas veids, kā bija domājuši un kā izskatījās tas likums, tas bija domāts tāds Somijas modelis, ja mēs tā drīkstam salīdzināt ar valstīm, tad, kad gandrīz visu tas grupa, kas ir šai pakļauta tajā gadā iesaukt, ja, tad gandrīz viņi visi. Nu, protams, ka tas vēl viens bija tas apgrūtinājums, ko mēs ļoti bieži esam dzirdējuši, gan infrastruktūra, gan instruktori, gan viss pārējais vienkārši nav, kur to izdarīt tik ātrā tempā. Un tad šajā gadījumā mēs tomēr esam aizgājuši drusku uz Zviedrijas modeli, kad mēs ejam soli pa solim, uzsākam un tad audzējam klāt tās cilvēku skaitu un tā. Bet tas process nebūs viegls, viņš būs sarežģīts, to saka arī šobrīd bruņotie spēki, un es ceru, ka mums izdosies to visu realizēt pietiekoši kvalitatīvi un, nu, Bet tie kritēriji fiziskai sagatavotībai ir nodefinēti? Es atvainos, tas jau ir man tās sekas tam droši tam komisijas sēdēm, bet to, ko es šodien vairs aizmirstu, ko jūs man tikko uzdevāt, bet tie kritēriji būs līdzīgi, bet arī šobrīd profesionālajā dienestā arī cilvēks, ko arī būdama manu ministra amatā, mēs cilvēkus vienkārši ņēmām un paši pēc tam lēnā gadaviet. Nu, tas nav tas sarežģītākais. Protams, sarežģītākais ir tad, ja tev veselība neļauj to darīt, tas gan. Tas ir tas tie kritēriji, no kuriem, nu, diemžēl, droši vien, ja viņas nevar novērst, tad droši vien tam cilvēkam nebūs iespēja dienēt, bet fiziskais, es domāju, ar tādu pieeju un šobrīd arī tas, tā vieta, kur notiks šobrīd tas pirmais iesaukums, lielākā daļa tas būs Adežos, un tur arī šī, beidzot ir šī infrastruktūra sakārtot, tā kā arī instruktori ir daudz vairāk apmācīti. Varbūt to kontingentu rāmi iezīmējot, tad 18-27 studējoši, ģimenes cilvēki, vīrieši, sievietes par to. Tad tas ir būtiski, lai tiešām, šis ir tiešām tāds lietas. Šobrīd tas ļaus cilvēkiem. Tad mēs sākam šis likums, ja viņš tiks pieņemts trešdien, ja, tad tas attieksies uz 2004. Gada 1. Janvāra cilvēkiem un uz augšu jaunākiem. Tie, kas ir līdz tam 27 gadiem, tie var doties brīvprātīgi, ja viņi vēlās, bet uz tiem vairs netieksies. Tad sāks iet uz priekšu 2005, 2006 un tā tālāk. Un tad tajā gadā dzimuši 18 gadīgi. Uz tiem attieksies tas. Un tad, nu, kā es saku, brīvprātība atlase, ja tajā gadā viņš netiek iesaukts, nu, vai attiecīgi, ja viņam ir kaut kāda iemesla, ka viņam ir atlikts, tas, piemēram, viņš mācās profesionāli tehniskajā skolā vai kaut kur citur, izņemot augstskolas, tad viņš netiek vairs pēc tam iesaukts. Pavisam īsi, alternatīvais dienests. Jā, mums ir jā, divi dienesti, šeit arī vajag skaidrību. Tagad mums ir militārais aizsardzības dienests un civilais aizsardzības dienests, ko mēs likumā pieņēmām, lai skaidrāk būtu. Alternatīvais dienests, kas notiks tikai aizsardzības ministrijas pakļautības iestādēs, tikai tas nebūs ne iekšlietu ministrijā, ne veselības, ne labklājības ministrijā. Uz to arī varēs pieteikties tā kā labklājības? Nē. Nē, tam būs speciāla komisija, kas izvērtēs. Tad tu tiec pakļauts, tu nāc uz dienestu, un tev būs jāpierāda tam, ka tu nevari to pildīt, to dienestu. Un tad komisija to izvērtē, un tad tu dodies uz alternatīvo dienestu. Šeit droši vien būs ļoti daudz precizējošu, vēl tādu pieslīpējošu un arī skaidrojošu elementu, kad jā, tas likums arī iesaistīt. Tas tiešām ir ļoti būtisks, un paldies jums, jo tas tiešām ir tā, lai cilvēkiem ir skaidrība, un to mēs arī centāmies. Mums laika daudz nav, bet tomēr nevaram nevaicāt Sanus izskaņā par bruņoto spēku pārtikas iepirkumu. Skandalozais notikums, kas, nu, diemžēl ir diezgan daudz, ko tagad licis paskatīties citādā gaismā. Kā jūs teiktu, aizsardzības sistēmā ministrijā jūs esat bijis, nu, ilgu laiku, gan ministra postenī, gan citos. Kur te tas izstāst? Nu, pārpratums, nevērība, nejēdzība, kļūda, kur tā atbildība? Ja jūs... Daudzkārt izskanējuši jautājums, kāds ir iespējams? Tas ir tas labākais jautājums, un šobrīd ir gan aizsardzības komisijā notikusi slēgtā sēde. Nu, arī es piedalos pēc amata pienākumiem dažādos formātos, kur tas tiek izskatīts. Un šajā gadījumā tiešām es ceru,
Jo arī man ir daudz jautājumu. Es ceru, ka arī valsts kontrole, kas šobrīd arī ir uzdots, ka viņi arī padziļināti skatīsies. Tas manas ir, ka tā sistēma, kādai vajadzēja strādāt šai drošības sistēmai, tas nevarētu notikt. Viņi ir uzbūvēti pietiekami labi, un tiešām es domāju, ka ļoti labi pat. Bet kāpēc viņi nenostrādā? Individuāla atbildība? Nu, šis ir tas būtiskais jautājums, vai tā ir individuāli vai kaut kādu kolektīvu, jo es nevaru iedomāties, ka tik daudziem filtriem, pilnīgi visiem cilvēkiem, kas to kaut kādā veidā vai redzējuši vai saprot, ka ja tas dokuments nav... jau daudz cilvēku parakst, Protams, un tas ir tas, ja tu arī neparakst, tad tu saprot, ka tā ir tava atbildība, tev ir jāziņo, man ir šobrīd tas, kāpēc šis filtrs vienkārši, es arī komisijas sēde biju, nevis var tik daudz iedziļināties, kā tas notika tas pats iepirkums. Līgums jālauž, kā premjeras izteicies, jūs prāt? Šobrīd to pie tā strādā, un mēs jau esam dzirdējuši publiskajā telpā šobrīd arī no Zītara puses, ka tad, ja viņi lauž, tad tas ir viņu saistības ir 1,1 miljonus. Es domāju, kad sarunās, es pieļauju, kad ir jālauž tas, bet to izvērtēs droši vien tas. Bet skaidrs, ka visbūtiskākais šobrīd ir tas, ka tie, kas ir pārkāpuši likumu, saņem tiešām ļoti bargu sodu. Un tas ir tas, kas ir ietekmējis mūsu aizsardzības ministrijas un bruņoto spēku reputāciju, kas man visvairāk sāp. Paldies par sarunu. Diemžēl tāda notis beigās skarba sanāca, bet arī dzīves elements. Paldies, ka atnācāt šobrīd. Paldies, Lielas. Paldies. Raimonds Bergmanis stāstot galvenokārt par valsts aizsardzības dienestu, arī par šo iepirkumu.